nie przyrzekać, że jeszcze nie raz i na pewno, że jeszcze nie raz i na pewno, że bez wątpienia. Autors dziesmu festivāls, ko organizē Ventspils mūziķu grupa ar tādu pat nosaukumu – Tatjanas diena, gadu gaitā izaudzis no mazas kultūras centra zālītes, bet savā 20. Gadu jubilejā jau piepilda koncertzāli Latvija. Šogad pirmo reizi festivāla vēsturē aizvadīts koncerts arī Rīgā, jo ne visiem autors dziesmas cienītājiem ir iespēja aizbraukt līdz Ventspilī. Koncerta devīze ir draugi satiekas atkal, un tā labi raksturo dziesmu festivālu. Šogad te satikās bardi no 8 valstīm. Dziesmas tika dziedātas poļu, krievu un latviešu valodās. Ziema kā pavasaris, palu ūdeņi ved mani, pazudusi dzīves kā tlogā. Man vienmēr patīk teikt, ka šis, manuprāt, ir viens no nedaudzajiem žanriem, kas vēl saglabājas tādu dziesmas autentisku tapšanas veidu, ka caur kaut ko pārdzīvotu, piedzīvotu, ka nāk tā dziesma. Nevis tāpēc, ka ir saņemts kaut kāds finansējums, teiksim, no Kultūra Kapitāla fonda, tur jāsaraksta 11 dziesmas par dzelzceļniekiem. Dalībnieku vidū arī kara bēgli no Ukrainas, dziedātāji no Vācijas, Čehijas, Baltkrievijas, Igaunijas, vistālāk braukus dalībnieks no Izraēlas. Tu izeji uz skatuves, bet tu neredzi zāli, jo starmeši sejā. Un tu sajūti to cilvēku enerģētiku, kas atnākoši klausīties. Tas ir neatkārtojami. Festivāla programma paredz katru gadu uz Latviju aicināt kādu, kas līdz šim vēl nav dalījies ar savu daļradi. Bet dalībnieku vidū ir arī tādi, kas piedalās jau no festivāla pirmā koncerta pirms 20 gadiem. Pēc šādiem festivāliem tu emocionāli uzlādējies noteiktam laika periodam, pat pusgadu dzīvo ar šīm emocijām. Autors dziesmas reti izpild uz lielām skatuvēm. Tas ir tautā iemīļots mūzikas formāts, ko izpild virtuvēs un pilguns, kuriem ar ģitārām un vijolēm. Visbiežāk bārdi atskaņo savu dzeju un savu mūziku, retāk izvēlas kāda cita dzejnieka darbus. Maija Kalniņa no Daugavpils ir festivālā pirmoreiz. Viņi savu pavadīja mūziķi sastap Ventspilī, improvizējot festivālu ietvaros. Mums bija tikai viens mēģinājums, bet tie bija ļoti labi profesionāļi no Baltkrievijas, kuri man ļoti jauki nospēlēja gan ģitāras pavadījumu, gan vijolītes piespēles. Un tā, ka šādā kompānijā es pirmoreiz muzicēju, un tāpat arī es pirmoreiz muzicēju šādā lielā koncertzālē. Pirmoreiz dzīvē. Bardu dziesmas festivāls Ventspilī kopš 2003. Gada notiek katru gadu janvārī, bet pagājušo gadu, vēl COVID-19 ierobežojuma laikā, tie, kas nevarēja šķērsot robežas, festivālam pieslēdzās attālināti.